Bet Rīgā šodien viens aizdedzies auto nodedzināja vēl divas blakus stāvošas mašīnas. Auto aizdegušies stāvvietā un nelaimes gadījumā nav cietis neviens cilvēks. Plašāk turpinājumā. Kas īsti notika Tricānu ielā vēl nav skaidrs, bet redzot iznākumu gan apkārtējiem iedzīvotājiem, gan glābšanas dienestam, ir skaidrs, ka liesmās dega Volkswagen markas auto un liesmas no tā pārgāja uz blakus stāvošiem auto. Tas secināms redzot, cik katra mašīna ir uguns bojāta. Svetlana, kurai pieder viena no nodegušajām mašīnām, saka, ka viņas Renault markas auto bija vienkārši novietots stāvvietā. Stāvvietā, es braucu ar citu mašīnu šodien un pati neko nezinu, kas notika. Man mašīna ir, tā veca jau, nebija tikai oktā un viss. Saka, ka šī tā vainīga. Apkārtējie stāsti, ka pat dzirdējuši sprādzienu. Pilnīgi liesmas es redzēju no sava dzīvokļa loga. Un cik augstas viņas izskatījās? Grūti pateikt, kaut kādu metru augstumu apmēram varbūt. Praktiski sakot, tā ir norakstāma, šitais jau ir 100% lūžņos ir. To oktāviju vēl laba meistara rokās aizmuguri var pārmetināt. Notikuma vietā pirmie ieradās ugunsdrošības un civilās aizsardzības koledžas studenti. Viņiem šis bija pirmais īstais ugunsgrāks, saka darba vadītājs. Ierodoties jau ugunsdzēsēju brigādē, liesmas bija apdzēstas. Ieradāmies šeit koledži, jau strādāja koledžas cisterni, viņi atbrauca pirmie. Un dega viena automašīna, no kuras bija aizlikušās vēl divas. Vienai bija sakusas un otrā arī dega. Bija moments, kad daudz mašīnas no mašīnas lija ārā degviela. Lai nepatacētu zem citām mašīnām degoša degviela, tāpēc noklājam ar putām. Dāvids Frenfels, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.